Re, viss ēters ir te! Fox, jeb no angļu valodas latviski lapsa, tā sauc apvidus auto, kur uzņēmēji radījuši īpaši Latvijas armijas vajadzībām. Šodien Ādažu militārajā poligonā notika tā prototipa izmēģināšana. Jaunais militārais pilnpiedziņas transporta līdzeklis VR1 Fox būvēts, ņemot vērā ap 200 armijas prasību. Galvenais, tam jāspēj izturēt paaugstinātas slodzes, jābūt piemērotam Latvijas klimatiskajiem un geogrāfiskajiem apstākļiem, jābūt vienkāršam lietošanā un apkopam. Pašlaik bruņoties spēki sākuši testēt pirmo prototīpu, ko šodien izmēģināja arī aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks un Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš. Mani apmierina pilnībā, esmu braucis dažādām transporta platformām, kā Hammers un visas tās pārējās platformas un, protams, atvērtās platformas. Viņi pilnīgi atbilst tām prasībām, ko mēs esam izvirsījuši šeit no Latvijas dabas viedokļa, no mūsu karavīra prasībām, jo pats šī prototīpa radītājs ir zemesargs, viņš lieliski saprot, kādā veidā ir jābūvē šī platforma. Prototipu radījuši Latvijas uzņēmēji Baltic Motorsport Promotion un SIA Vāģi, kas pirms diviem gadiem apvidus auto izstrādē saņēma aizsardzības ministrijas grantu 190 tūkstošus eiro. Ja turmākie testi būs veiksmīgi, sērijveida ražošana varētu sākties jau nākamā gada nogalē un uzņēmēji gatavi saražot 50 Fox automašīnu gadā.